Brīdī, ceturtdien, mēs turpinām ar apustuļu darbiem 20. nodaļu. Šodien no 2. panta. Pārstaigājis šos apvidus un daudz runādams un uzmodinādams tos, viņš nonāca Grieķijā, kur pavadīja 3 mēnešus. Kad viņš jau gatavojās doties tālāk uz Siriju, jūda pret viņu sazvērējās un viņš nolēma griezties atpakaļ caur Makedoniju. Ceļā viņu pavadīja Berojietis, Sopatrs, Piredēls no Tesaloņikiešiem, Aristārs un Sekunds, Derbiets Gais un Timotejs no Āzijas provinces, Tihiks un Trofims. Aiztiekušies mūsu priekšā viņi gaidīja mūsu Troadā. Pēc neraudzētās maizes dienām mēs devāmies prom no Filipiem un 5 dienas nonācām pie viņiem Troadā, kur uzkavējāmies 7 dienas. Tātad mēs redzam, kad Pāvils turpināja darīt to, ko es pieminēju vakar. Viņš uzmudināja cilvēkus, pārsteigāja šos apvidus un daudz runādams un uzmudinādams tos viņš nonāca Grieķijā. Tā kā Pāvils turpināja atbalstīt un stiprināt ticīgos, un Grieķijā viņš pavadīja 3 mēnešus un viņš devās, gribēja doties tālāk uz Siriju, bet jūdi pret viņu sazvērējās, kā jau tas notika visur, kur viņš gāja. Un tad viņš nolēma griezties atpakaļ caur Makedoniju. Un tā mēs redzam viņa ceļojumu, turpinājumu, un visur, visās vietās bija tie, kas viņam sekoja, kas ticēja, un bija tie, kas stājās viņam pretī. Bet Dievs turpināja viņu vadīt, viņu lietot, kā mēs redzēsim nākamās dienās. Bet atkal es gribēju tikai pasvītrot to, ko es jau vakar pasvītroju, kad Pāvils daudz runādams un uzmudinādams tos. Tā kā Pāvils visu laiku centās uzmudināt, stiprināt cilvēks ticībā, es arī iedrošinu jūs, lai arī mēs visi būtu starp tiem, kas uzmudina, kas stiprina, un ka mēs vienkārši visur, kur mēs ejam, mēs nesam gaismu. Kā es tikko lasīju interesantā rakstā, viens cilvēks teica, mēs varam žēloties par to, kad mazi to, kas tic Dievam šajā Ziemassvētku laikā, kas saprot šo advents un Ziemassvētku nozīmi, ja mēs varam darīt kaut ko, lai to izmainīt. Nevis žēloties par to, ka mazi to, kas tic, bet būt tā gaisma, kas spīd, palīdzēt cilvēkiem, rādīt viņiem kristīgo mīlestību un būt tā gaisma tur, kur Dievs mūs ir nolicis. Un tas ir mūsu katru uzdevums, ja es teicu, jūs esat pasaules gaisma, jūs esat zemes sāls. Lai Dievs palīdz, lai mūsu gaisma spīd spoži, lai mūsu sāls vienmēr ir sālīts. Debes Tēvs, mēs zemojamies Tavā priekšā, nākam par Taviem vārtiem ar pateicību, Tavos pagalmos ar teikšanu. Mēs Tevi godinām un slavējam. Mēs pateicamies, Kungs, ka mēs lasām par cilvēkiem, kā apustuli Pāvili, kas, ko Tu tik spēcīgi lietoji savai valstībai tajā laikā. Bet arī viņš bija cilvēks, tāpat kā mēs. Un tāpat kā Tu lietoji viņu, Tu var lietot mūs. Palīdz mums būt gaismu tur, kur Tu mūs esi nolicis. Palīdz mums nedomāt, nekad es neesmu nekas, ko es varu darīt. Mēs katrs jau ticam uz Tevi, esam Tavu bērni. Mums katram ir Tava gaisma, mums katram ir Tavs svētais gars, kas mājo mūsu sirdī. Tad, lai starp mūsu vārdiem nebūtu, es nevaru, es nespēju, bet mēs sacītu, kā Pāvils, es visu spēju tā spēkā, kas mani dara stipru. Tā mēs lūdzam no jauna, Kungs, lai Tu ņem mūs pie rokas, lai Tu mūs vadi. Mēs lūdzam, lai Tu svētī šo dienu, ko Tu esi dāvājis. Mēs pateicamies par Tavu žēlistību, kas ik rīts ir jauna. Mēs pateicamies, Kungs, ka Tu gādā par mums visādos veidos. Pateicamies par lietu šeit Sidnejā, ko Tu mums esi atsūtījis, kas palīdz mazliet atsvaidzināt pēc lielā sausuma. Paldies, Kungs, ka Tu vienmēr esi nomodā par mums. Paldies, Kungs, ka Tu mūs mīli ar mūžīgu mīlestību. Aizlūdzam par mūsu valdību, par mūsu vadītājiem. Lūdzam, Kungs, lai Tu svētī sārgu un dod viņam gudrību un palīdz. Mēs dzīvojam grūtos, sarežģītos laikos, un, Kungs, visiem vajag Tavu padomu. Tevis Tēvs, mēs aizlūdzam par tiem, kas atrodas kara zonās. Mēs lūdzam pēc miera, mēs lūdzam, Kungs, apžēlojies. Mēs lūdzam, Kristus, apžēlojies, Kungs, apžēlojies. Tavai žēlistībai mēs uzticam mūsu slimos un tādī diezgan daudz un lūdzam, lai Tu uzliet savu roku, dziedini, mierini, stiprini, palīdz. Es ar tiem, Kungs, kam ir ciešanas, grūtības, sāpes. Visvairāk mēs aizlūdzam par tiem, Kungs, kas vēl Tevi nepazīst.
Lai šodien caur mums tava gaisma spīd un lai cilvēki nāktu pie ticības, nāktu pie saprašanas, ka tu, Kungs Jēzus, nāc pasaulē, lai mūs izglābtu no grēku un nāves varas. Tu nāc, lai mēs varētu dzīvot kā Dieva bērni. Mīļais debes Tēvs, svētī sargi, svētī mūsu ģimenes, svētī katru klausītāju un uzklausītāju, ka mēs kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, ja Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, Dieva palīgi, es ceru, tas būs atkal rītdien.